Re, viss ēters ir te! Darbību sācis jaunais tiesu informācijas portāls e-lieta.lv, kas pakāpeniski aizstās līdzšinējo portālu Manas tiesas LV. Tiesu administrācija norāda, ka jaunā portāla atklāšana ir daļa no apjomīgas tiesvedību un izmeklēšanas digitalizācijas reformas. Mērķis ir dokumentu aprit arvien vairāk pārcelt uz elektronisko vidi. Jaunajā portālā piedāvātas visas iepriekšējās funkcijas, toskaitā sekošana konkrētām lietām un tiesu kalendārs, taču jaunajā portālā vēl nav ievadīta visa informācija, kas pastāvēja līdz šim. Šis te process ir tuvāko dienu jautājums. Principā tas migrācijas process jau ir noticis iepriekšējā naktī, bet mēs šos te datus pārbaudot, lai to datu kvalitāte būtu atbilstoša, arī vēlreiz paskatāmies, vai viss ir pieejams. Līdz ar to, lai datus nodrošinātu un būtu šis te darbības process nepārtrautības princips ievērots, mēs nodrošinam arī iespēju pāriet uz šo te Manas tiesas LV portālu un arī piekļūt saviem attiecīgi datiem, kādi tie ir pieejami šobrīd sistēmā. Neskaidrību gadījumā tiesu administrācijas pārstāvis iesaka sazināties ar portāla atbalsta servisu, kura kontakti redzam mājaslapā. Viņš norāda, ka e-lietas reformu pilnībā paredzēts pabeigt 2026. Gadā, un tad pilnībā digitalizēts būs ne tikai tiesvedības process, bet arī dokumentu aprite starp izmeklēšanas iestādēm, prokuratūru un tiesām.